krievu puiši ir stāstījuši, ka, nu, ko tās krievietes, tad latviešu meiteņas, tad tās gan ir foršas gultā, tur ir atraktīvas un ar bagātu fantāziju, un tur viss, viss notiek tā kā vajag. Tiešām? Tieši tā. Turklāt man ir arī pamatojums tam visam, jo joks ir tāds, ja mums ir nopietni nolūki attiecībā uz kādu, ja, tad mēs tā kā bremzējamies, nu, es runāju no sieviešu viedokļa, ja, nu, tā kā mēs nerādām to visu arsenālu, ko mēs esam spējīgs, jo nedod Dievs, viņš padomās, ka, nu, es tur viegliprātīgi, ja. Tāpēc arī tās latviešu meitenes, kas uz krievu puišiem, nu, nu, neizskatās kā uz potenciāliem precinīkiem lielākā daļa, ja. Protams, ir arī jauktās laulības. Tāpēc viņas arī rāda visu, ko māk un spēja.